Где же правда, где же боги? Кто писал судьбы дороги? Кто решает, что уже пора? Вы ушли, не попрощавшись, только в памяти остались, вы с улыбкой остались на глазах. Возвращайтесь, возвращайтесь, с Богом вы там попрощайтесь, вы скажите, что без вас никак. Возвращайтесь ради Бога, вас у Бога там так много. Возвращайтесь, умоляю вас. По глазам родным скучаю, как же мне вас не хватает. Ну зачем так рано вы ушли? Я прошу, я умоляю, и молитвы вслух читаю. Возвращайтесь, родные мои. Возвращайтесь, возвращайтесь, с Богом вы там попрощайтесь. Вы скажите, что без вас никак. Возвращайтесь ради Бога, вас у Бога там так много. Возвращайтесь, умоляю вас. Сердце боль невыносимо, кто хоть раз терял любимых? Почему же мир несправедлив? Как же должен я молиться, чтоб сумели вы спуститься, хоть на миг увидеть всех родных? Возвращайтесь, возвращайтесь, с Богом вы там попрощайтесь. Вы скажите, что без вас никак. Возвращайтесь ради Бога, вас у Бога там так много. Возвращайтесь, умоляю вас. Не обессудьте, если что не так. Счастья всем, здоровья. И я вам, Бахталай, 100 лет жизни. Всем моим братьям, всем моим близким и родным, всех, кого я знаю, ценю и прошу у всех, у Бога, чтобы Бог подарил нам всем только радости, успехов и всего наилучшего, а также нашим детям. Нашим детям всем здоровья, удачи. Амары пуенги лачипета доладел, консу чушундиил. Вот проходят года, пролетают как птицы, и зовут меня вдаль за собою, маня. Преклоню попрошу, попрошу я у Бога прощения. И невольно, невольно слеза покатилась из глаз. Преклоню мы колени, попрошу, попрошу я у Бога прощения. И невольно, невольно слеза покатилась из глаз.
Снова ночь за окном, грустно мне и печально, проклиная судьбу, я стою на краю, преклоню попрошу мы у Бога прощения, и невольно, невольно слеза покатилась из глаз, преклоню бы колени, попрошу. Попрошу бы у Бога прощения, и невольно, невольно слеза покатилась из глаз. Попрошу у Бога прощения, и невольно, невольно слеза покатилась из глаз. Преклоню мы колени, попрошу я у Бога прощения, и невольно, невольно слеза покатилась из глаз.
Tas bija patiesais gaišums, kas nāca pasaulē, kas apgaismoja ikvienu cilvēku. Viņš bija pasaulē un pasaule caur viņu radusies, bet pasauli viņu nepazina. Viņš nāca pie savējiem, bet tie viņu neuzņēma. Bet cik viņu uzņēma, tie viņš deva varu kļūt par Dievu bērniem, tiem, kas tic viņu vārdu. Un vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū. Un mēs skatījām viņa godību, tādu godību, kā tā ir vienpiedzimušā dēla, pilnu žēlistības un patiesības. Āmen. Darbie, stāvot kopā pulcējušiem ap šķistu, droši vien tie daudzie vārdi lieki. Tāpēc, ka mēs jau dzirdot tādus pareizus vārdus, uzreiz nesajutīsimies labāk, vai ne? Tas zaudējums mums netiks gandarīts un mūsu ikdiena atgriezīsies kā parasti, tā taču nebūs. Bet ziniet, ja tie arī daudzie līdzjūtības pēdē, daudzie atbalsta vārdi ir patiešām tieši vien tukškadīgi, tad mēs varam teikt, ka ir viens vārds, kas patiešām var daudz ko darīt. Ja ne izgaisināšu notikumu, kā nebrījuši, tad vismaz iedot arī kaut kādu cerību tajā visu. Jā, ievaņēmī sākums pie slavenie Jāņa vārdi par Dievu vārdu, kas nāk pie cilvēku. Dievu vārds, kas izskan, kas ir apņējis sevī šo ieceļu domu, kura rezultātā rodās viss tas, kas ir. Un vienā brīdī šajā pasaules realitātē ienāk pats Dievu vārds miesā inkarnētīts, iemiesojies, vēloties sastapties ar cilvēku, ne tikai caur šiem dzirdes receptoriem, bet sastapties ar cilvēku pilnīgi. Un ziniet, un ja mēs tā raugāmies uz Dievu vārdu, to pilnīgo Dievu vārdu, ko mēs saucam par Kristu Jēzu, tad mums jādomā ir par vēl kādiem Dievu vārdiem, kas izskar, kas nāk šajā pasaules realitātē. Un ziniet, ik viens, es un jūs un arī Marks, ir bijis Dievu iecerē. Un tur vienā brīdī ir izskanējušie vārdi, lai to, un dzīvi rodas. Un cilvēks atkal ieraug šo realitāti, ieraug šo pasauli, ieraug savus vecākus, līdz cilvēkus, un sāk šo dzīvi dzīvot. Bet Dievs ir vēlējis, ka mēs šo dzīvi dzīvojam ar tādu nebeidzamu šī Dievu vārda līdzdalību savā dzīvē. Un tāpēc Dievs aicina, dažādos veidos Dievs uzrunā, nebeidz uzrunā, līdz cilvēks ir gatavs atsaukties un pateikt, Dievs, es vēlos sadzirdēt, kas tev ir sakāms. Un tad, kad mēs sadzirdam Dievu balsi, kad mēs beidzot ieraugām šo Dieva vārda aktualitāti arī manā dzīvē, tas mans skatījums uz pasauli var mainīties. Tam patiesībā būtu jāmainīties. Dievu klātbūtē mēs daudz patiesāk spējam uztvert to, kas mēs esam, kas ir tā pasaule, kas ir mani līdz cilvēki. Un Dievu vārdu iespaidā mēs spējam beidzot sākt mīlēt pa īstam, mēs beidzot spējam piedot pa īstam, mēs beidzot spējam saredzēt, ka manai dzīvē ir jēga. Un ka patiesībā ne tikai šim laikam, kuru es pavadu uz zemes virsū ir jēga, bet jēga būs arī tad, kad mans tas mīstīgais veidolis tiks guldīts kapa klēpē. Un ziniet, šajā brīdī man gribas teikt, ka tas izskanējušais Dievu vārds, kur es ticu, ka Marks arī savā dzīvē ir dzirdējis, pieņēmis un varbūt dzīvojis pēc tam. Es domāju, ka tas ir tas, kur Pāvils arī saka šos vārdus par to skrējumiem. Atcerieties Pāvila vēstulē Timotejam, kur viņš saka, skrējiem es beidzot esmu pabeidzis. Ticības esmu turējis. Atliek man saņemt to taisnības vārdā, ko kungs taisnājas tiesnes ir paredzējis ikdien, kas tic. Un ziniet,
Un tādā paļāvībā ejošo dzīvi, lai kādi apstākļi arī būtu, es saprotu to, ka es patiešām nezudīšu. Un arī tas mans mīļais cilvēks paļāvībā uz Kristu, izdzīvojot Dievu vārdu, viņš nezudīs. Jo Dieva klātbūtne ir tā, kas apņem un nebeidz cilvēkam eksistēt. Un tāpēc ir mūžība. Tāpēc mēs tik daudz rakstos lasām par šo mūžīgo dzīvību, par Dievu klātbūtni tajā. Tur, kur mēs vairs neredzēsim tā kā atspūgā, bet skaidri vajag vajag. Un ziniet, tie no mums, kas mēs vēl esam šeit, mēs varam lūkoties uz šo savu skrējienu galamēju, bet apzināties to, ka Mareks to ir noskrējis. Un atliek viņam saņemt to, jo Dievu žēlistīs, Dievu klātbūtni. Man kāds kolēģis saka šādos atvadu brīžos to, ka, ziniet, cilvēks, kas ir aizgājis mums, mūžībā ir kā vienu sumi tiešā mums. Tāpēc, ka viņš redz pilnīgi. Tur vairs nav kāds noslaiņojums un kādas liekas brindas uz mūsu acīm. Bet tur tā Dieva klātbūtne ir tāda, kurā var veldzēties beidzot vēseli un garsu. Kur beidzot tas cilvēks piedzīvo to, kam viņš ir prečījis savā dzīvē stēdus. Un ziniet, un tāpēc Dieva žēlistība ir arī tā, ka mēs drīkstam sapulcēties. Arī tādā atvadu brīdī, kad tās cilvēku dzīvē ir nostājums. Un ne tikai sanāk kopā ar tādām asarām un tādu bezcerību, bet sanāk kopā ar tādu milzīgu pateicību. Par to kopā pavadīto laiku. Par to žēlistību, ko mēs katrs esam saņēmuši. Un kopā jūs ar mani esam saņēmuši. Pateikties par to dzīves ceļa posmiņu, kaut vai īs, bet kopā nostaigāt. Pateikties par tiem jaukiem brīžiem. Un varbūt par tiem brīžiem, kuros kopā jaukās. Un ziniet, ka reizē šādos brīžos mēs varam lūkoties arī viens uz otru. Un novērtēt, beidzot novērtēt, kas tad ir tas svarīgākais manā dzīvē. Pār visam tas Dieva vārds, kas turpins gan, kas katru no jums ir saucis un teicis vai to. Un reizē arī novērtēt to labu savu, kur plecos tagad balstu. Lai tad, kad nāk atkal kāda dzīves satricinājuma, jūs būtu kā viens vesels. Uz to arī Kristus aicina. Tāpēc, dārgie, lūksim par mani mūžīgi, jo, kā Dievs ir teicis, Dieva priekšā nav minuši cilvēki. Un tāpēc mēs varam viņu vienu. Un lūksim arī par sevi. Jo projām par to mūsu ceļu, lai tā Dieva roka. Pie tās mēs stimtu. Un tā mums nekad ir. Lai Dievs ir ar jums šajā skumējā, zaudēja pilnajā rindī, bet caur to parāk ir cerības. Amen. Marek, vai palūk, vai vīri? Thank you.
Mīļie, tie no jums, kas varat piecelties lūkšanai, to esat aicināti darīt, tie, kas nevarat, es domāju, māmu un sēdē. Mēs lūksim mūsu trīsvienīgo Dievu. Tevi, mūsu debesu Tēvs, mēs lūkam. Tavā klātbūtnē mierini visus, kas ar skumjām asarām acīs, sāpēm sirdī, šajā brīdī atradās no mani. Mēs tavā priekšā pieminam viņa mīļos. Cilvēks, kam šī Marika ieiešana mūžībā patiesi ir sapricinājusi viņu pasauli. Mēs lūdzam par māmu, par Guntu, par Haralu, par Adelīnu, par Danielu, Dagniju, par Aivaru. Mēs lūdzam par ikvienu viņa draugu, kaimiņu, cilvēku, kura dzīves ceļā viņa Mariku ir satikuši. Mēs lūdzam pēc tavas klātbūtnes. Jo mēs apzināmies, ka mūsu cilvēciskais nespēks un dažāds mūsu lūkojums uz šo pasauli ir tas, kas mūs reizēm var biedināt. Bet mēs iegūdzamies, ka tavā klātbūtnē patiesi visas bailes, šaubas, viss tiek izdarsināts. Un mēs ar ticību varam lūkoties, paļaujoties uz tavu izskanējošo vārdu, kas saka, ka ik viens, kas tev tic, tas nemirst. Un mēs pateicamies tev, ka tu esi mums radījis ar milzīgu nodu, lai mēs šīs dzīves laikā spētu ieraudzīt tevi savu labu. Saplēt tavu roku un ticībā jūs šo dzīvi. Nu, tuvoties tajai mūžībai, kurā tu esi vēlējies, lai mēs kopā ar tevi būtu. Bet mēs tev pateicamies par šo īso dzīves ceļu, Markam, kur tu biji atvēlējis. Un mēs tev pateicamies par tām daudzajām tavām svētībām, kuras tu esi viņam izrādījis. Par tavu klātbūtni, par tavu pastiepto roku, tajos brīžos, kad arī tika pieredzēts kāds kritiens. Un mēs tev pasakamies, ka šī mīlestība, kura bija starp mani un mīļajiem turpīja dzīvi. Mēs lūdzam arī par sevi. Ļauj mums šajā dienā patiesi izvērtēt arī to, kas tad mums ir tā pati lielākā vērtība šajā mūsu dzīves ceļā. Un ļauj mums šo dzīvi dzīvot, patiesi tavā klātbūtnē to arī pamatīt. Un, kungs, tās mūsu klusās lūkšanas, lūkūtas asaras, mēs vēlamies likt tajā vienā lūksnā, ko tavs dēls mums ir mācīts. Mūsu tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī ir zemes. Mūsu dienas šo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu to ļaunu, jo tev piede valstī spēks un gods, mūžīgi mūžos. Amen. Tad un Dievs tas kungs, lai svētī tavu iziešanu un ieiešanu no šā laika mūžīgi. Amen. Un, dārgie, Dieva lietas, kas ir daudz augstāks nekā cilvēku prāts un sapratne, lai pasargājusi sirdis un domas Kristu Jēzu mūžīgai dzīvībai. Amen. Dārgie, mūzikai skanot, jūs esat aicināti nākt šeit pie šķīste. Pabūsim šeit kādā pusu brīdī, atvadīsimies no Marika, ņemsim vainagus un dosimies gājienā uz skatsa. Thank you.
Thank you.
Thank you.
ka es esmu augšām celšanās un dzīvība. Tas man tic dzīvos arī, ja tas mirs, un ik viens, kas dzīvo un tic man, tas nemirs nemūk. Mums ir jāņem vērā Dieva vārds, ko tas liecina par cilvēku mīcību. Mēs lasām, cilvēks no sievas dzīves dzīvo vien īsu brīdi un ir pilns nemieru. Viņš uzaug kā puķa un novīst, viņš slīd kā ēna un nepastāvē. Pīšļiem atkal jāatgriežas zemē, no kuras tie cēlušies, un garam pie Dieva, kas to ir tēvis. Dieva vārds mums nes arī cerību. Nāve ir grēka rotājas, bet Dieva dāvana ir mūžīgā dzīve Jēzu Kristu mūsu kungā. Kristus ir augšām celšanās un mūžīgā dzīve. Kas tic uz viņu, tas dzīvos, jebšu tas mirt. Tā stunda nāk, kad visi, kas ir kapos, dzirdēs viņa balsi. Un nāk sārā tie, kas darījuši labu, lai celtos augšām dzīvībā. Sāc top iznīcībā un uzmodināts neiznīcībā. Sāc top negodā un uzmodināts godībā. Sāc top nespēkā, uzmodināts spēkā. Sēta top dabīgā miesa, uzmodināta garīgā miesa. Nāve ir apvīt uzvarā. Kur nāve tava uzvara? Kur elle tavs dzelonis? Bet paldies Dievam, kas mums devis uzvaru caur mūsu kungu, Jēzu Kristu. Jāņa atklāsums grāmatā mēs lasām šādus vārdus. Svētīgi mirušie, kas mirst iekštā kunga no šā brīža. Tiešām saka gars, lai tie adusas no savām pūlēm, jo viņu darbi tos pavada. Dievs nožāvēs visas asaras no viņa acīm. Nāves vairs nebūs, nec bēdu, nec vaidu, nec sāpju vairs nebūs. Jo kas bijis, ir pagājis. Amen. Amen. Dievs, lai kungs, lai tevi svētī un lai tevi pasargā. Kungs, lai apgaismo savu vaidu pār tevi un ir tev žēlīgs. Kungs, lai pacēt savu svēto vaidu uz tevi un dot tev savu mieru. Amen. Un mēs nolaidīsim Kristu kapā.
Thank you.
šajā brīdī es aicināšu jūs apklāt Noreka kapu vietu ar ziediem. Jēzus Kristus žēlastība un svētā gara saprotamība ir un paliek ar jums visiem. Ejiet, tā Kunga mierā. Āmen. Thank you.
Ночной плачет без тебя небо синее, поле чистое. Вянут без тебя травы спелые, золотистые. Стали без тебя речкой талою, так же без тебя, твоя нежная, так скучала я. Ночь растаяла за светлой росой, пролетела и забылась, как сон.
ладонями глаза мне закрой, словно не было разлуки с тобой, словно не было тех пасмурных дней, словно не было печали моей. Плачет без тебя небо синее, поле чистое. Скучала я.